Šīs dienas rīts, kā spārnos manes, un it nekas vēl neliekas par grūtu. Un varbūt tiešām visa pasaule ir tikai tāpēc, lai es arī būtu. Tas ir laiks, kad tik satraukta sirds. Tas ir laiks, kad tu izdziedi sevi, kad caur tevi iet sindrava birds. Un nezāriņā nenolauš tevi. Tas ir laiks, kad tik satraukta sirds. Tas ir laiks, kad tu izdziedi sevi, kad caur tevi iet sindrava birds. Un nezāriņā nenolauš tevi. Tā atbalsts, kura padevešos grimst, nāk atpakaļ un pieglaužas pie kājām. Visīstākais un skaistākais vēl dzimst, un aizvien tālāk mani sauc no mājām. Tas ir laiks, kad tik satraukta sirds. Tas ir laiks, kad tu izdziedi sevi, kad caur tevi iet sindrava birds. Gaujiena! Un nezāriņā... Lūk, šeit ir manas dzimtas, saknes, vēstures. Karuselī ierautā ģimene tika izpostīta. Vecais tās ar veco mātim un dienestu meitu, kas aizvietoja manas mammas izsūtīšanu, tika izsūtīta uz Sibīriju. Pamēģināsim izsakot šim vēstures karuselim, kādā ir pagājusi mana dzīve. Līdz šai dienai pabūsim tais vietās, kas man ir bijuši tādas, nu, teiksim, atslēgas vietas. Labi, vajag atšaldies tev vēlreiz. Davai, čau, tātā. Mans vecāvs Valdemārs Drubiņš bija kalējis, tur bija smēdes, tur nojauts savā laikā. Un vecāmāte bija vecākā meita Akmentiņa ģimenē, kurā bija 8 bērni. 4 bija meitas, 3 bija izgājuši jau pie vīriem. Un, kā teikt, pēdējā vecmeita Anna Akmentiņa tika, es domāju, zināmā mērā izpracināta mana vecam tēvam. Bet... Tā pūra nauda, kas nāca līdz no bagātās Akmentiņa ģimenes, nu tā bija laikam branga, jo 28. gadā vecais tevs sāk būvēt šo māju un pabeidz 33. gadā. Nu, šeit nodzīvoja līdz 49. kad tika izsūtīts. Nu, māja atrodas pasakainā vietā. Es uzskatu, ka mans tas lielākais, kā šodien saka, kaifs ir atbraukt uz šeien, nosēsties uz balkonu. Lai vakaros paņemt labu vīnu glāzi un vērties un vērties un vērties šai panorāmā, kas būtībā manā skatījumā viena no skaistākām. Māja atrodas, kā saka, ļoti nomaļas. Tuvākais kaimiņš man ir 1 kilometru un otrs tuvākais kaimiņš ir 3 kilometrus. Nu, es jau šajā mājā, kur tika denacionalizēta, 91. gadā esmu nodzīvojis vairāk nekā
vecais tēvs, kurš uzbūvē šo māju. Liedies, varbūt vienu mazu epizodu tikai izstāstīt vēl no 91. Gadā, kad mēs ar mammu tikām izsaukti uz alūksni, kur tā, nu tāda trīs kundzītes sēdējais aiz galda, kā tiesnesis. Nu, un teica cienījumie Zenta Kampāne, kā toreiz, kāds toreiz bija uzvārds manai mammai, un Zagorska kungs. Ziniet, jums uz to Jaunzemes māju nav nekāda dokumenta. Un es jau to zināju. Jo es biju izpētījis arhīvus un sapratis, ka nezinu, kādiem es dēļ, bet vecais tēvs nebija, nu, iegrāmatojis šo māju. Nu, bet tā mana runa, kas pēc tam sekoja. Tas, man liekas, mans labākais aktieru priekšnesums, kur es runāju, bet tā kāpēc viņi tika izsūtīti? Tā kāpēc tas viss tika atņemts? 50 hektāru zemes tie apkārt, meži, pļaus. Tas kundzītis noklausījās, sačukstējās savā starpā un uzlika zīmēt, atdots. Nu, lūk, tā, tagad es te saimniekoju. Nu, tāds nu tas ir bijis, tas vēstures karusels. Mēs esam Siguldā pilsēlā 12, agrāk viņa saucās Padomju iela. Un šajā mājā bija pārtiks veikals. Līdz visu laikam ir tas tur dzīvoju. No 1949. Līdz 1966. Gadam. Otrā stāvā bija tie mūsu apartamenti, no komunālais dzīvoklis, 18 kvadrātmetri. Un te bija vārti, palikuši tikai divi stabi. Un 56. Gada augustā pie šiem vārtiem stāvēja trīs vecīši. Jocīgi, ka man toreiz likās, ka tie ir tik veci cilvēki, bet šobrīd es jau esmu vecāks par viņiem. Viņi atgriezās no Sibīrijas ar diviem čemodāniem, jo trešais braucot mājās no Tomskas bija nozakts. Te ieejas kāpnes, pusvīķņu kāpnes uz otro stāvu. Pa tām es dienā skraidīju, nu ne tikai skraidīju, bet arī nes ūdens spaiņas un šmuts spaiņu lejā, malka augšā. Gāja trušiem zāli plūkt un tā tālāk un tam līdzīgi. Šeit mammai bija pirmais dārziņš. Un pirmā stāvā bija ceptuva, ko saimniekoja Evrejs Levits. Un kad mamma mūs augšajā stāvā ieslēdz, mēs nolējām striķītī grozu. Un Levits tai grozā sakrāmē visu kūku atgriezumus. O, kas tie bija pa gardumiem! Tieši jums noteikti saistīts. Meitenēs arī var būt šāties. Paldies, Mīša. Šī ir apmēram tā vieta, kur es praktiski visās klasēs mēģināju sēdētās. Otrā vai trešā rinda, lai nebūtu pārāk tu un pārāk tālu no skolotāju. Un te man jānosacu, noteikti ir vēstures skolotājs
tā kā es tagad sēžu arī vēstures kabinetā, Ķibers, mākslas vēsturi pasniedza Tabaks. Viņš arī bija ļoti labs gleznotājs. Taisīja dekorācijas teātru uzvedumiem, kas tika skolā Pauks un Šmauks un Lazdu Laipu un citi, kuros es piedalījos. Tad skolotājs Jercīts fiziku pasniedz. Ah, tas bija ģeniāls, viņam bija tāds kreklis apakšā zem žakets ar īsām rokām. Tad viņš atnāc nosēdās un izmet tās savas spalvainās rokas. Nosēdās un teica tā, mēs visi gaidījām, kas būs. Vakardien bija kontroldarbs. Viņš saka, ka jūs kontroldarbi bija tik slikti, ka es tos visus uzkārtu tūlīt uz nagliņas. Fizkultūras skolotājs Reinholds, kas stadionā to slidotavu ziemās izveidoja Aņēna literatūras skolotāja, bija viss nenosaukšs. Un pat labi, es esmu uznācis aktuns vienotā sporta zālē toreiz. Tagad ir vienkārši liela klase. Bet interesants viens gadījums. Piedalījos arī vingrošanas sacensībās. Tur bija līsteks, tur bija buks. Un tās līsteks stāvēja šeit. Un es uz tām līstekām, bet, nu, ziniet, tas sporta apģērbs jau nebija tā kā tagad. Tur divas apažbikses vai ne, un vēl kaut kā tāds krekliņš, un sviedri krekliņš, un virsklēkas. Toreiz normāla, kā mēs sakam, maika, ja, tāds bezročs krekliņš, un tāds mazs, nu, kā tautā saka, pļūtenītis tāds, melns man. Bet apažbikses man nebija. Un tā kā es beidzu savu vingrojumu uz līstekām, tur bija sastājušies kāds 5 vai 8 meitenes uz tām trepēm. Jo izrādās, ka kad es uz līstakām taisu svecīti, ja, tad tās bikšels tā kā nošļūk uz leju. Un viņām bija tāda meitenēm atsim redzot tāda interesanta atrakcija. Nu, šī zāles sturi, translācijas durim, atradās klavieres. Es nodibināju šeit nelielu orķestri, pats klapēja klavieres, bija kāds puika, kas mācījās mūzikas skolā bungas spēlēt, viens, kas spēlē ģitāru. Saka, to instrumentu es neatceros, nu nav vara būtiski. Un tā mēs četratā testa skolas arī, ko mēs spēlējām dejas. Krēslaino logu. Garām skries kājas pa asfalta grīdu, garām pagraba logam. Garām skries kājas pa asfalta grīdu, garām pagraba logam. Skaisti. Tās blakus ir mēģinājuma telpas, tur bija mākslinieku darbnīcas, kur dekorācijas, butafors strādāja. Tagad, cik es saprotu, tur ir mazā zāle. Nu, lūk, man pārņems, zināms, saviļņojums ir, jo 1968. gada 3. septembrī es no šīs vietas pirmo reizi izlecu uz Dēls teātra skatuves Uguns un nakts atjaunotā izrādē, sezonas pirmā atklāšanas izrāde. Un, ja pēc būtības, tad būtībā es pats neizlecu, mani izgrūda uz skatuves lieldiņš, ar kur es biju šeit, šajā vietā aizpļāpājies. Kur tā pašā mans pieminētā jau 66. gada 3. septembrī, es biju atnācis uz teātri 5, lai saģērbtos un tā, nu, sajust to atmosfēru, kurā man pirmo reizi mūžā uz lielās skatuves būs jākāp. Un Peters Petersons iepriekšējā dienā teica, ka atnāks lidīt upuram 5 un tad viņi te visi izstāstīs, kas tev, no kuries tev jāuznāk.
Un kas tev uz skatus, ja tas attiecīgi tas 3 vai 5 minūtes ir jādara. Bet es tā atnācu 5, bet un saģērbos. Man bija tāds gurnāp sejs, tāds tikai un no tiem tāds ādiņi. Un ar tās baltās čībiņas, jā, un te tāds plecu lenta, nu, lai nenokristas apseist. Nu, es tad biju gatavs, 5:00 jau, staigāju pa teātri, bet Lidijas pupuras nav. Nu, lūk, šajā punktā es tiku izgrūsts, un nevis es Lidiju pupuru, bet viņa man parāvais rokas, es skrienu uz priekšu, te bija tāds pazeminājums tam smīļa prosēniem, kā 2-3 pakāpienu. Šajā vietā noteikti tas dramatiskākais. Man nokrīt viena no baltām čībiņām. Es nezinu, kāpēc valda bērniem bija baltas čībiņas kājā, bet man bija tāds bija, nokrīt viena čībiņa. Es tieku ārkaus skatus, šeit ir tāda riņķa dēja, un notiek otrs dramatiskākais pagrieziens. Šajā riņķa dējā man nokrīt otra baltā čībiņa, kas paliek uz skatus. Nu, protams, mēs tiek norauc kulisē šeit nost. Visdramatiskākais ir tas, ka tālāk sako Spīdols monologs. Ja es nemaldos, tas bija Jārtmanu spēlēt tādu Spīdolu. Un es kulisēs viss esmu sviedros, jo es saprotu, ka tā baltā čībiņa uzskatus varētu būt ar kādu savākta, bet tā, kas nokrīt prosēnijā, tā noteikti tur palika visu Spīdols monologu. Varbūt es maldos krēslu ziņā, bet man liekas, ka viena no pēdējām rindām bija, kur Pēters Petersons mēģinājumā sēdēja, mēģināja motociklu vasaru pēc Imantas Ziedoņa dzējas. Gautālāk tā, to sākās ar motociklu, tā saucamā Pētera Petersona dzējas teātra ēra. Atcerēsimies jaunatnes teātrī spēlēja Spēlmani. Cits tās dzējas teātra izcilās. Pētera Petersona dzējas. Nu, lūk, es piesēdos viņam te blakām. Es jau to teātri ētiku vēl nepārzināju, nezināju, ka tas ir šausmīgs noziegums būtībā režisoram. Kaut ko izrādes mēģinājuma laikā piesēsties un kaut kādas savas problēmas risināt. Un es saku, sienam režisoru, pie tam, viņš bija tas, kas man uzņēma teātra fakultātē, jo uzņēma toreiz gan dienas nodaļā, gan Pētera Petersona 4. Studijā. No 4. Studijā. Un Lili Tozoliņa, Aivars Siliņš, nu, 12 laikam personas mēs tur bijām. Nu, lūk, pēc 4 mēnešiem, ko es te nostrādājis vai nomācījies 4. Studijā, es ņem saku, es dzirdēju, ka ir viena brīva vieta dienas nodaļā, cieņam un režisoru, vai es nevarētu iet uz dienas nodaļu, uz ko viņš man saka, puika, tu taču esi jau teatrī! Kur tu tagad iet, bet tu zini, ko pēc 4 gadiem, kur tu vispār kādā teātrī tiks uzņemts? Nu, bet es kaut kā tā, tas laikam, tas pašapziņas slieks, tas man bija tik augsts jau toreiz, vai kā šodien cits cilvēks saka par iedomību un puslību, kas man ir kā mītot, es teicu, nē, es tomēr gribu. Nāk seno atmiņu, mirdzošā saime, gaudošās mūzikas vārdos. Atnāk senā mīla un laime, atnāk un virdzies tielu klaidos. Tas bija laiks, kad bija satrauktas sirds. Tas bija laiks, tas bija laiks. Tiešām neticās, bet pagājuši kopš 1968. gada, kad pa šo ielu mēs atnācām, nē, tur bija daudz, tur bija 500 gabali. 500 cerīgu personu, uzņem tikai 14.
Jāzep Vito Latvijas valsts konservatoriju. Šeit 50 gadu atpakaļ izskanēja 4 gadu, pasakainu gadu, pēdējie akordi. Iesim, paskatīsimies. Nu, viss pagalām. Tu citu nekā nebrīdēji. Nu, neaizs tev, kur noko aizsāvē. Par ko tu šitā runā, Elīn? Tiešām tev nav dusma par manu muļķību. Elīn. Tu redzēji? Paldies, piču klaimi. Tiešām tev mūsu laimes nemaz nežēl. Elīn, tiešām tu mani nemaz vairs nemīli. Aleks. Es tevi mīlu! Neizsaklām! Ko tu dari? Ko tu dari? Citu vāru priekš manis tev nav? Šķiršanos. Elis, uz visu mūžu. Man šķiet, ka Rolands ir no tiem aktieriem, kurus varētu ir dēvēt par varoņiem. Varoņu lomu tēlotāju, teiksim tā. Mūsdienās tā vairs nav vajadzība. Mums ir citi elki, mums ir citi etaloni, mums ir citi paraugi, kam mēs gribam sekot. Un tie vairs nav ne tik vīrišķīgi, ne tik emocionāli, ne tik ideālistiski, jo lai kā Rolands slēptos un tēlotu dažbīt tādu bravorīgu pašpuiku, nu jūs taču redzējāt, vai ne? Atliek viņam iedziedāties, un tas viņa romantismus un ideālismus nāk ārā, porā, burtiski staru. Un tev ir tik labs tembrs, kā tev tā ir laimējies? Tik lielu dāvanu, kur ir tev vecākiem. Kā tu iedziedies uzreiz, gribas tev noticēt un iet līdzi, un pakļauties un paļauties, un tas notiek arī partnerībās skatos, un es tev gribu teikt paldies, jo tas laiks, ko mēs pagadījām kopā, man ir ļoti daudz devis, jā. Es arī šo to iemācījos, un drusku vairāk noticēju sev, un man ļoti patīk šī mūsu kopēkļa. Skumjas acis jums šovakar,
Piektā epizode mēs sēžam uz skatuves Nacionālā teātri. Es kādu nedēļu vai mēnesi domāju, kāda būs tā tikšanās pēc jau 25 vai 8 gadiem šeit atkal. Un ziniet, sajūta nekāda. Man liekas, ka es vakardien tikko nospēlēju izrādi. Un šodien vienkārši atkal kaut kāda jauna filmēšanas diena. Protams, ka cilvēkam, kas strādājas teātrī, vieglāk saprast. Ko nozīmē 15 gadus, 15 sezonas spēlēt Aleksi uz šīs skatuves? Un pēc tam vēl 7 gadus, kas saka, jaunā redakcijā iestudējumā spēlēt Dūdā. 22 gadus spēlēt vienā izrādē. Tā viss tāda tuvākā loma, lai gan tā bija ļoti, ļoti grūta loma priekš manis, bija Andrija Upīša Mirabo, Valda Lūriņa režijā. Varbūt, ka tā loma man bija tik tuva, ka pirms tam es biju nospēlējis Andrija Upīša Spartaku. Spartakā. Un arī Valda Lūriņa režijā. Kāds saka, mēs bijām tā kā cimts ar roku, mēs sapratāmies viens ar otru. Spartaka izrādes mēģinājuma procesā es Valdi gribēju nožņaukt, labi, ka tur bija Egons Maisāks blakus un Ants Kvēps, kas man atlauz rokas un neļauj man to izdarīt. Es nevarēju saprast, ko viņš no manas grib. Toties, kad spēlējam ir abo, mēs sapratāmies ļoti labi. Naktsars un veļas mazgātāji mēs nospēlējām pārī ar Lāsmu Kugrānu. Tur gan bija 11 meitenes uz skatuves, es viens puisīts, Maris. Nospēlējām 150 izrādes, kad sievas spēkojās. Arī mums mīls pāris Lāsmu Kugrānu un es arī kaut kas pār pa 100 izrādēm. Nu, Olivers, ar kur mēs aizbraucām arī uz Austrāliju. Vēl kādu viņā, es taču esmu arī plikste no tās vietas, tur tālāk aizmugurē bija Gulta, Jāņa Jurkana pūkstens ar dzeguzi, un jaunas šanses teica, es arī uzdrošināšos izdzērt uz skatuves. Nu, šodien tā nekāda problēma nav, visi izdzērbjās, rāda pat savus krāniņus, bet jaunas šanses toreiz es biju pirmais, viņš uzrīkstējās mani izdzērbt, un man bija no Gultas jāatnāk, es nezinu, ko es tur runāju, vai kāpēc bija jānāk. Pilnīgi plīkam. Protams, tas priekš manis bija liels pārbaudījums pirmo reizi. Bet nu, gandarījums un prieks ir liels, ka tu esi tādā teātrī, vairāk vai mazāk tu repertuāri. Leģendārā 12. Gadraudi. Jā, es šī galdiņas nosēdēju 28 gadus. Ko tik mēs ten esam darījuši? Manā gadrobē Ģirds Jakovļevs, Uldzu Dumps, man sēdēja pretim. Mēs viņu te tā varējam sarunāties, ja gribēju redzēt tāds, bet mēs jau bijām pieraduši tā, neskatoties viens uz otru sarunāties. Tad Kārlis Teikmanis, Arno Upinieks, Ceplīts Roberts, Turīns Burāns, Jūras Pļaviņš, Egons Maisaks, Uldzs Norembergs. Mums bija tāds vēl draudziņš, tāds skapīts, kur varēja paņemt jebkurā laikā polšu vai divus, cik ir vajadzēja, tikai bija jānoliek nākošā dienā atpakaļ. Nu, te mēs viens par otru uzzinājām visu un vēl vairāk. Nerunājot par ģīmeni, par kaislībām, vaislībām un tā tālāk un tam līdzīgi. Un jāsaka, visi aktieri savā starpā ir tāda ļoti izpalīdzīga un tā ir kaut kāda īpaša brālība, jo mums taču katru vakaru jāsatiekas partnerībā. Un kaut kāda tāda naidošanās vai kaut kāda konfliktēšana, tā atkrīt. Kāda tu varēsi pēc tam tur spēlēt labas attiecības uz skatuves, ja tu būs konfliktā ar šo savu partneri. Un vēl vairāk gadrot bija katru dienu no 10 līdz 2 un vakarā kaut izrādi. Nu, bieži vien mēs pēc izrādēm devāmies kaut kur uz kādu mājām. Lielākoties tāda bija mans mājas, jo es tepat pārpa jau 5 minūšu gājienā dzīvoju Valdemāra ielā.
Es domāju, ka nekavēsimies šeit, aiziesim vēl uz vienu objektu, ja tā var teikt šajā teātrī, un tā ir mans jau pieminētā bufete. Man bija tā laime, ka es viņam nocēlu skatuves partnerus skatuves. Mēs abi cīnījāmies par Lirdzu Martinsonu, uzvarēja jaunību, tomēr piedod Rolandi. Un cēlu prasīju, vai netrīc, es trīcēju gan Rolandu priekšā, gan Dredzu priekšā un Lirdzu Martinsons. Bet es uzvarēju, es dabūju. Un bija tāda izrāda viena Arņa Ozola režijā. Es reizēm vijolas, no es atceros. Un tad es ar šitiem lielajiem meistariem tikos tāds jaunas guļķis. Ja. Bet tad man bija vairāk šitas, jā. Bet man tur bija uz galvas jāstāv tā, ka es tur dans nevarēju atļauties. Tā kā Rolands, sorry, es līmēju tev tā izrādi. Nu, bet tas bija izrādē tikai. Bija jau arī baifoši, bet viss jau vēl priekšā gan jau. Gan jau mēs sastapsimies ar to balgalu kaut kurā vietā. Un cik forši pamačoties savā starpā. Tas taču nāk tikai pa labu. Veselīga konkurence. Ai, viņš jau jau spika. Tā, cik tev tagad ir? 52. Dievs, cik tev tagad ir? Nā, 75. Ah, Dievs, cik tev tagad ir? Atdzīvot, ja tie lielie kombinēti. Jā, kaut gan zin kā Rīnieks teica, ka tagad ir 50, ir tā laika 30. Tā ir. Nu, vā. Vienīgais mums nekad nesanāca uzpīpēt kopā. Jo es jau biju atmetis. Jā. Uz 100 stundas es biju spiests viņu uzklausīt, ja? Nē, un viņa, tā nebija. Viņa spiests klausīties man. Bija, tā bija. Tu vairāk runāji. Tu runāji vairāk, jo prieši par to es biju pateikties tev. Es tev pozicionēju, es tev zombēju. Jā, tu daudz... no pastāstījuma daudz atklājies, bet, ko es gribu teikt, mēs pavadījām tiešām daudz stundas kopā, strādājot un braucot, un es kā tev uzzināju, tu par mani uzzināju, mēs tiešām dzīvojam vienā viesnīcā, mēs brokastojam kopā, mēs vakarinājam kopā, mums bija labas numuri, vienīgi klausies, klausies, bija pretī numuri, mēs satikāmies arī vakarā, bet es tev gribu uzdāvināt tikai kādu lietu, kurš liecina par to, kas tomēr nenodotu. Tas ir tev paldies, paldies. Man bija tas ir interesants. Ko tu liekties tā vārds, tikai tevi es mīlēs esmu. Laikam asilīs manas, savas lūpas tu mēs, ka tā skvara ar tik sākam dvēsmu. Laikam asilīs manas, savas lūpas tu mēs, ka tā skvara ar tik sākam dvēsmu. Sakiet, Roland, kā jums dzimuma ideja par šo teātra klubu Hamlets? Kaut kas bija jādara pēc tam, kad es aizgāju no Nacionāla. Un es kādreiz krievu televīziju pārēdēju, redzēju ceļojumu klubā. Maz krodziņu. Ko žurnālists teica, ka tas pieder dziedātājiem Šarlam Aznavūram un ka esot vakari, nu tas ir gadā kā reizi vai divas, kad pats iznākot ārā kaut ko uzdziedot. Un, protams, ka tajā brīdī, kad Krievu televīziju filmēja, tur viņš iznāca. Tas bija tās, tieši tas laimīgais vakars. Un tas iedomājos, jā, pamēģina mani kaut kas. Kaut ko līdzīgi. Nu, ļoti labi. Tātad mani nolika uz Hamlets skatuves pateikt taisnību par Rolandu, kamēr Rolands sēž un uz mani skatās, kamēr saka par taisnību. Tas ir labākais. Labā zina tā, ka visu taisnību es jau esmu uzrakstījis, un es Rolandam arī beidzot pēc dažiem gadiem saņēmos atdot to visu taisnību.
Taču tad, kad runāt par Rolandu, manā prātā divas konkrētas lietas. Viena lieta, un to es joprojām saku mācībās, kad es trenēju pārliecību. Saku, ziniet, kāds kadrs man vienmēr ir acu priekšā? Kad Rolands tur iet gar to spoguli, apstājās, paskatās uz viņu un saka, ak, Dievs, cik es esmu skaists! Un tad, kad man ir tāda rīta, kad man liekas, es draņķīgi izskatos, kad es parasti šito atceros un paņemu no Rolanda kā, es ļoti labi izskatos, bet brīnišķīgi pārliecība, ar kuru blēst cauri. Vēl ar pārliecību viņš var izstāstīt visu, ko jūs darat slikti un nepareizi un tā tālāk. Es ar šito es saņēmu uz skatuvi stāvot. Ja, paldies, Roland, par to. Ja, visas publikas priekšā ir nepareizi tas. Bet var saprast, redzam, mums ar Rolandu dzimeni vienā dienā, 3. septembrī. Līdz ar to mēs tik pa laikam domājam vienādi tikai citos kuģos un citos rakursos, un tad kuģim var būt viens kapteinis, ja, un ja katram ir sava ideja, tad mēs varam arī par to mazliet pakonfliktēt. Bet, ja nebūtu Rolanda, nebūtu šī grāmata, nebūtu mana profesija, es nebūtu biznesa improvizācijā un pielietojumā improvizācijā, un man vispār nav nejausmas, kuras būtu. Tāpēc paldies par improvizācijas gēnu. Nu tā tad jā. Un Rolands Mārtiņš Daugulis, izlasot visu, kas tur par tevi ir rakstīts, teica, nu tik pieklājīgi uzrakstīt patiesību, esot jā. Es ar to ar man vēl runāšu, ko tam tur izdarīs. Paldies. Es tev jautāju, vai es gribētu, nu, teiksim, atgriezties, nebūt tā iespēja rastos. Un es tev viennozīmīgi saku, es vairs to negribu, jo tas prasa tik daudz no tevi. Tādu atdevi, tādu atteikšanos no daudz kā. Es nevienu izrādu, nekad neesmu šajā teātrī norāvusi. Vai kā saka, Pinkristi glāzēs, kā sarkana rēkā, liktenis abus mūs atvarānes. Siesies to varamās galvus pajāco, izsies sēdī vislielākais tiens. Apkārt dzīve kā bārnām atraklot, bet tu kumpi vietuši un lieks. Smiesies to varamās pajāco, izsies sēdī vislielākais tiens. Apkārt dzīve kā bārnām atraklot, bet tu kumpi vietuši un lieks. Kā 70. 80. Gados, mēs pieņem pagājušā gadsimtā, Rīgas kinostudijā tika uzņemts, manuprāt, izcils kinofilms. Un savu stāstu es gribu sākt ar filmu, kas man kļuva par tādu, nu, atslēgas lomu. Tā ir īsa pamācība mīlēšanā. Intuīcija man teica priekšā, ka šī būs mana tāda, nu, teiksim, popularitātes vai teiksim, radošās izpausmes ziņā viena no interesantākajām lomām. Viļņjānis, tas bija kaut kas fenomenāls. Tā nozīmē, ka filmā salasījās, nu, absolūts toreiz kino veidotāju zvaigznājs. Nu, šodien absolūti neapstrīdam izcilība komponists Raimonds Pauls. Scenārija autors Arnolds Liniņš, tajā laikā Dailes teātra galvenais režisors.
režisors films Imants Krembergs, kas pirms tam bija režisors dramatiskā teātri Liepājā. Izcils operators savos nu, spēka gados Ivars Seļeckis. Kostīmu mākslinieks Vičela Varslavāna. Aktieru sastāvs. Nu, ja toreiz runājām par aktieriem, nu, teiksim, kinoaktieriem, te jāatzīmē, ka ne visi aktieri, kas bija populāri un izcili dramatiskā teātrī, kurā aktieris nu, kaldināja savu meistarību, ne visi tika aicināti filmēties, jo filmā vajadzēja nu, īpašu organiku tādu izpratni par to, kā kamera tev uztver, kā to ar acīm, kā saka, pasaka to lietas būtību, kā tu kusties kameras priekšā, jo kameras priekšā noteikti jākustās nu, drusciņ līganāk. Kritikas vērtējums tajā laikā par šo filmu nebija viennozīmīgs. Viņi uzskatīja par tādu žanru sajaukumu, varbūt pārāk teatrālu priekš kino, bet man tajā laikā intuīcija teica priekšā, tas ir tas perfektais gājiens, ka var žanrs var pāriet citā žanrā, ja tu izsaki to nu, materiālu būtību, ja viņš nes to nu, kā saka, formas daudzkrāsainību. Un tā filma sadalījās divās daļās. Viena daļa bija nu, tāda realistiska, un otra bija teatrāla, tā daļa, kurā bija atsevišķi numuri, ja, iesprausti. Nu, tas tā kā Brehtam songi. Ja. Atsevišķi numuri, kas bija starp citu. Šos numurs Dejs iestudēja operas un baleta teātra galvenais horeogrāfs Lembergs. Piedalījies baleta solisti tajos numuros. Vatsakot, nu, tas profesionālisms, kas tur bija, nu, uz to laiku, protams, kāds nu, mums tur bija, tas tā kapacitāte bija ļoti augsts. Filmas uzņemšana nu, pagāja tādā nu, ļoti brīvā, atvieglotā atmosfērā, jo visi mēs bijām nu, tādi mazliet, teiksim, līderīgi. Katrā gadījumā mēs runāju par tiem vīriešiem, kas piedalījās šajā filmā aktieriem. Kā saka, iešņaboja pa drusciņai. Un šajā filmā ar šo nu, kā saka, netikumu jeb priekš aktiera, ziniet, lai atbrīvotos, kādreiz ir vajadzīgs mazs mēriņš. Ne jau nu filmēšanas laikā, bet vai pirms vai pēcāk, lai tu noņemtu to stresu, to iekšējā organismu sabangotību, ja? Nu, toreiz vismaz nebija populārs, kā šodien tur meditācijas un tā tālāk, bet nu, ko aktieris var daudz tur, pa kuru laiku viņš var tur meditēt, ja viņam ir no rīta mēģinājums, vakarā izrādes un starp izrādēm televīziju, radio, nu, ja viņš ir noslogots. Katram mākslas darbam, un tā skaitā arī kino, ir jānes kaut kāda idejiska slodze. Ja? Nu, mēs vienmēr jautājam sev. Es vismaz jautāju sev, ja es pie kādas slomas strādāju. Ko tu dari? Kāpēc tu to dari vai spēlē? Nu, trešais jautājums, kā? Es domāju, īsti pamācība mīlēšanā ir fenomenāli ar to, ka šeit šis nacionālis jautājums, šis nacionāli patriotiskais, šī mūsu identitāte latviskā, viņi savu šo vieglo formu perfekti uzrunā, man liekas, publika, vismaz man, skatoties viņu. Kompani maz nav nācis prātā ar jums jokot. Nu, Alīdz nekā nezinu, viss, ko es zinu, ir tas, kā Rilzi. Drīz dzeršu kāzes. Ko tu skaties? Pratīsies, astās mūs viens? Iepgrib dzirdēt, kā es Ilzi uzrunāju. Es tev nopietni gribu vaicāt. Vai es tev ar maz drusciņu patīku? Kā lai es kliedzu, ka es tevi mīlēju? Es jau tāpat dzirdu. Tu nu pats sacīji, kā lai es kliedzu, ka tevi mīlēju? Tu dzirdi? Tu dzirdi?
Jā. Tad jau tā brīnuma zālīte. Tu viņu esi atradis. Jā. Kur tad? Tavā sirdī.